vērā to, ka ir lielas iespējas sasniegt labklājību, uzplaukumu Latvijai un visām citām Eiropas valstīm. We have to make sure that the European Union and the Latvian government remember they're working for you. Mums jānodrošina tas, lai Eiropas Savienība un Latvijas valdība vienmēr atcerētos, ka ir jāstrādā kopā. And that they're answerable to you at the ballot box. Un ka viņi ir atbildīgi jūsu priekšā arī vēlēšanu dienā. We need to make sure that Brussels does not treat Latvian farmers in a discriminatory way. Mums jānodrošina tas, lai Brisele neizturētos pret Latvijas zemniekiem diskriminējoši. We must make sure that entrepreneurs and business people in Latvia are not saddled with regulations that make it more difficult for them to create new businesses. Un mums jābūt drošiem arī par to, lai uzņēmēji darbību un dažāda veida biznesa aktivitātes netiktu iegrožotas ar nolikumiem, kas padara viņu darbu tikai apgrūtinošu. We have to make sure that, as Guntārs Kras said this morning, that Europe is a Europe that helps us here in Latvia and everywhere else unbind human initiative. Un kā jau Guntārs Kras šodien minēja, ka Eiropai jābūt tādai Eiropai, kas palīdz Latvijai un citām Eiropas valstīm, lai cilvēciskā humānā iniciatīva tiktu ieviesta. And Latvia knows better than many countries in Europe. Latvia knows what it takes to unbind human initiative. Latvija varbūt pat vairāk lielākā mērā nekā citas Eiropas valstis ļoti labi zina un saprot, ko nozīmē pārņemt savās rokās šo cilvēku iniciatīvu. It takes freedom. Kas tam ir nepieciešams? Ir nepieciešama brīvība. It takes democracy. Demokrātija. And a long time ago, a man called Thomas Jefferson, one of the founding fathers of the United States, said that the price of freedom is eternal vigilance. Un reiz Thomas Jeffersons, kas bija viens no Amerikas demokrātijas pamatlicējiem, teica, brīvības cena ir mūžīga vērība, mūžīga modrība. We must pay attention to where our rulers are ruling us from, who is really in charge, who's making the laws, and to make sure they're accountable to all of you at the ballot box. Un mums ir jābūt modriem, jo mums ir jāskatās, ko dara mūsu valdinieki, kas pašlaik ir pie varas, kas par to atbild, kas veido likumus un kam viņi atskaitās, kā priekšā viņi ir atbildīgi. And that's why it's important that this June, when the people of Latvia go to the European elections, that first of all, you all go and vote. It's important that turnout is high. Un ir ļoti svarīgi saprast, cik nozīmīgs būs Eiropas vēlēšanas Eiropas parlamentā. Jo, kad cilvēki, kad viņi dosies uz vēlēšanām šeit, Latvijas cilvēki, lai viņi arī zinātu, par ko viņi balsos. And that you send a message in that vote that Libertas Latvia, led by Guntārs Kras, is being sent to the European Parliament. That the message you will send in that vote, if you vote for a Libertas candidate, is that Libertas Latvia will ensure that the elites in Brussels must listen to the voices, the hopes
and the concerns of the Latvian people. Ļoti svarīgi, lai mēs visi dotos uz vēlēšanām, un tad, ja jūs savu valsts atdosiet par Libertas Latvija kandidātu, jums ir jāsaprot, ka mums ir jāpanāk tas, lai Briseles elite ieklausītos mūsu balsīs, ieklausītos mūsu cerībās un arī mūsu bažās. Because, truthfully, there is no other party, there is no other group that Latvians can vote on that will be listened to in Brussels. Un patiesi es jums saku, nav nevienas cits partijas, par ko es varētu balsot, ko uzklausīs Briselē. What's my proof for this? Ar ko es to varu pierādīt? There was a referendum on the draft European Constitution, which millions of people in France voted no to. Par Eiropas konstitūcijas projektu bija referendums, un miljoniem Francijas cilvēku balsoja pret to un teica nē. A majority of the French people said no to that anti-democratic constitution. Lielākā tiesa Francijas cilvēku teica nē šai nedemokrātiskajai, pretdemokrātiskajai konstitūcijai. In the Netherlands, a few days later, they had a referendum, and a majority of the Dutch, millions of them, said no to unaccountable elites. Un Nīderlandē, tas bija tikai pēc dažām dienām, atkal bija referendums, un lielākā tiesa Nīderlandes cilvēku teica nē, jo tā ir elite, kas neatskaitās, kas nenes atbildību savu vēlētāju priekšā. And last summer, the Irish people, after a careful and considered debate, in a big majority, voted no to the same question. Un tas bija pagājuši vasarā, kad referendums notika Īrijā pēc ilgām debatēm un diskusijām, un Īrijas cilvēki teica nē šim konstitūcijas projektam. If these elites can ignore the voices of millions of people in the majority of France, of the Netherlands, of Ireland, why will they listen to Latvia? Un ja jau tā ir, ka šīs elites, kas ignorē cilvēku balsis, miljoniem cilvēku balsis, Francijā, Nīderlandē, Īrijā, tad kāpēc gan viņiem vajadzētu uzklausīt Latviju? Libertas will put citizens first. Un Libertas balss būs pirmkārt par pilsoņiem. We are unifying the voices of peoples from all over Europe, 27 member states. Un mēs apvienojam cilvēku balsis visā Eiropas Savienībā, visās 27 dalībvalstīs. Guntārs Krasts, if you put your trust in him, will be a senior leader in the first truly pan-European political party. Un Guntārs Krasts, jūs atdosiet savu balsi par viņu, būs viens no galvenajiem vadītājiem, vadoņiem šajā pirmajā patiesi pan-eiropiskā politiskā partijā.